Re, viss ēters ir te! Novembrī Nacionālais veselības dienests pārtrauca sadarbību ar četrām ģimenes ārstēm, jo viņas nebija vakcinējušās. Tagad visi šo mediķu pacienti pārreģistrēti citās praksēs. Balvos palīgās teikusi arī rezidente, apņēmība jaunajiem ir, bet trūkst palīgu. Jaunā daktere Elīna Kapteine vēl pirms pāris mēnešiem plānoja, ka pēc rezidentūras beigām turpinās darbu ģimenes ārstes Līgas Kazlovskas praksē. Papildus apgūs sonogrāfijas izmeklējumu veikšanu, lai piemēram pieprasīto vēdera dobumu sonogrāfiju varētu veikt turpat praksē. Diemžēl plāni izjuka. Novembrī praktizēt Balvos bija jābeidz nevakcinētājai ģimenes ārstei Modrītei Silauniecei. Līga Kozlovska juridiski un Elīna Kapteine praktiski steidzās palīgā. Tā kā man tūlīt pavisam jābeidz rezidentūra, tāpēc arī man daktere Kozlovska piedāvāja, vai es tā kā gribētu. Sākumā nezināju, man tās domas dalījās tik ļoti, jo... Pati savu praksi Elīna Kapteine varēs veidot pēc certifikāta iegūšanas – februāra beigās vai martā. Šobrīd pacienti reģistrēti Līgas Kazlovskas praksē, taču Elīnai trūkst palīgu, jo noteikumi nosaka, iepriekšējais ģimenes ārstes palīgus bija jāatlaiž. Uz puslodzi atsteic palīgā medmāsiņa no Balvu slimnīcas, bet ar to nepietiek un jaunajai daktarei jāstrādā bez brīvdienām. Tā ir milzīga slodze. Milzīga slodze katru dienu, kad ir viens pats, jo ir pieņemšana, jāpieņem pacienti, plus ir telefons, kas zvana visu laiku nepārtraukti. Tikmēr nu jau līdz 3000 pacientu ir arī jaunās ģimenes ārstes Lindas Reicles praksē Liepājā. Īsi pēc Ziemassvētkiem viņa pārņēma pēkšņi mirušas ģimenes ārstes pacientus. Kā viņa stāsta RTV, risinājums ir tikai viens. Tagad tas ir tādā absurda situācija, ka teorētiski tās būtu divas prakses ar diviem daktariem un četriem palīgiem, bet realitātē es esmu viena un man ir divas medicīnas māsas. Ja mēs nevaram viņu vietā atrast uzreiz dakteri, ja kurš ies strādāt, tad mums ir vismaz jāspēj tam dakterim, kurš piekrīt tos pacientus pieņemt, nodrošināt papildus personālu. Lielajās praksēs ir vajadzīgs trešais valsts apmaksātais palīgs. Latvijas lauku ģimenes ārstu asociācijā RTV informē, ka norādot uz šo nepieciešamību šodien nosūtīta vēstule ministru prezidentam. Tikmēr Rīgā iepriekš strādājušās Edītas Krūmiņas vietā ārsti atrasta tikai nesen un oficiāli prakse atvērta pagājušo nedēļu. Tā bija diezgan liela prakse, 1400 pacientu aptuveni, un mēs sludinājām šo procesu. Tātad mēs piedāvājām ārstiem, kas ir gaidīšanas sarakstā, piedāvājām šo vietu, un mums atsaucās daktere Hantūrova, bet, protams, tas aizņēma kādu laiku. Arī daktarei Aleftinai Hantūrovai šī būs pirmā prakse. Ģimenes ārste nesen beigusi rezidentūru. Daktere Krūmiņas pacientus Zolitūdē pusotru mēnesi pieņēma citi blakus esošie ārsti. Dīnija Jemļanova, Māris Justs, RTV.